Brauciens uz mūzikas festivālu Baltkrievijā četriem Latvijas jauniešiem, vienam puisim un trim meitenēm, beidzās jau uz robežas, kur Baltkrievu robežsargi viņu automašīnas salonā it kā atrada maisiņu ar marihuānu. Kas jums tas par maisiņu? Ko? Lūk, tur maisiņš mētājs. Jaunieši tika aizturēti un viņiem draudēja pat vairāku gadu cietumsots. Taču Baltkrievijas puses veiktā izmeklēšana galu galā viņus atzina par nevainīgiem un ļāva atgriezties mājās. Tiesa tikai pēc tam, kad jaunieši bija snieguši intervijas vietējiem televīzijas kanāliem, slavinot Baltkrievijas kārtību. Vakar minēto materiālu pārraidīja arī Baltkrievijas valsts televīzijas kanālā uzreiz pēc vakara galvenās ziņu pārraides. Pret mums izturējās patīkami. Pretenziju nekādu nav. Baltkrievija sargā savu robežu, savu valsti un savu tautu. Paldies Dievam, ka šo izveidojušo situāciju viņi tik ātri, kvalitatīvi un pareizi atrisināja. Notikušais visticamāk nav bijusi cīņa pret narkotikām, bet gan Baltkrievijas režīma mēģinājums uzpodrināt savas spalvas, vērtē NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra vadītājs Jānis Sārts. Mēs šobrīd nevaram pateikt, vai vispār tur narkotikas bija vai nebija. Bet skaidrs ir, ka tā bija propagandas operācija ar mērķi pirmkārt komunicēt ar Baltkrieviem un Krievijas iedzīvotājiem, bet sekundāri arī ar krievulodīgajiem Latvijā. Mēģināju pateikt, ka viņi ir daudz teiksim, cilvēcīgāki, jaukāki nekā tas, kas notiek ar viņiem šeit. Latvijā. Līdzīgi vērtējums sniedz arī Valsts drošības dienests, norādot, ka šādējādi Baltkrievijas režīms cenšas veidot sev pozitīvu tēlu, vienlaikus nomelnojot Latviju un citas NATO dalību valstis. Sārts arī uzsver, ceļojot uz Baltkrieviju vai Krieviju pastāv arī krietni lielāki riski. Gan tikt spēcdienestu savarvētam, gan kļūt par ķīlnieku, ko apmainīt pret rietumos aizturētiem agresoru valstu aģentiem. Viņi principā mēģina atrast cilvēku, kuru noķer, nu, viņam it kā sastāda lieta, bieži vien pat līdz nav sodam, un tad izmanto to kā instrumentu, lai panāktu šo te apmaiņu pret sev vērtīgo cilvēku. Jauniešu atbrīvošanā iesaistījusies arī Latvijas ārlietu ministrija, kurai gan sadarbība ar Baltkrievu pusi bijusi apgrūtināta. Tādēļ ministrija kārtējo reizi atgādina savu aicinājumu nedoties uz Baltkrieviju un Krieviju. Mēs neiesakam doties uz Baltkrieviju, ņemot vērā, ka pret Latvijas valsts piederīgiem var tikt veiktas dažādas provokācijas no dienesta puses. Cilvēki var tikt nelikumīgi apsūdzēti likuma pārkāpumā kādā un arī aizturēti. Demokrātiskā valstī īsti nav pieņemts un nav pat īsti iespējams liekt cilvēkiem doties riskantos ārzemju ceļojumos. Tādēļ ārlietu ministrijas vienīgais instruments ir kārtējo reizi atgādināt, uz kurām valstīm doties nebūtu ieteicams. Ģirds Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.